Valsts valodas pārbaude no 11. aprīļa līdz 7. maijam Latvijā no gandrīz 5000 Krievijas federācijas pilsoņu sekmīgi nokārtojuši nepilna puse. Valodas kursu pasniedzēja Liepājā novērojuši, ka lielākajai daļai pārbaude aizritējusi veiksmīgi, bet grūtības visbiežāk sagādājušas garumzīmes un gramatika. Turpinā Anna Audere no TV kursiem. Liepājā valsts valodas pārbaudi kārtoja 599 Krievijas federācijas pilsoņi, no kuriem sekmīgi vērtējumi iegūt 306. Pārbaudījumā ir 4 daļas, un katrā no tām ir jāiegūst vismaz 60%. Visiem kārtotājiem vislabākie rezultāti ir lasīšanas daļā, tur vidējais vērtējums ir 73%, pēc tam ir klausīšanās daļa ar 71% un runāšanas daļā tie ir 67%. Ja mēs paskatāmies uz tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kuri nav nokārtojuši pārbaudījumu, tad tas viszemākais vērtējums ir bijis tieši rakstīšanas daļā. Es sāku pilnīgi no nulles un bija neliels uztraukums, bija grūti, taču mums šeit bija laba pasniedzēja, pārbaudījumu nokārtoja 11. datumā. Vārdu krājums pagaidām man ir maz, taču es to cenšos papildināt. Mājās mēs runājam krieviski, taču pēdējā laikā es cenšos papildināt savas latviešu valodas zināšanas, sarunājoties latviski ar darba kolēģiem veikalos, tirgu un citās sabiedriskās vietās. Valsts izglītības satura centrs norāda, ka nesekmīgie pārbaudījumi varēšot kārtot atkārtoti. Pieteikšanās kārtība vēl ir jāapstiprina ministru kabinetam. Zināms, ka daļa izkritušo jau atsākuši mācības valodas kursos. Viens no to rīkotājiem uzņēmums Pūre Academy stāsta, ka ir tādas personas, kuras turpina mācīties pat pēc pārbaudes sekmīgas nokārtošanas, lai pilnveidotu valsts valodas prasmes. Mums tādas ziņas, kad licējiem ir pārbaudes 86%, 80%, 69%. Nu, tā kā ir labi cilvēki šajā vecumā. Ne visi var to apgūt, kas ir jāapgūst, bet es domāju, ka kopumā es nekur neesmu dzirdējis šo nelojālo attieksmi. Vienmēr ir jā, mēs mācīsimies, mums vajadzēja, bet mums nebija kur. Nu, tad vienīgais iebildums pret visu to viņiem ir tas, ka nu, nevajadzēja to varbūt tā sasteigt. Vēl tikai gaidu pārbaudu un ļoti ceru, ka izdosies sekmīgi nolikt. Grūtības sagatavoties pārbaudē visbiežāk novērots vecāka gadagājuma cilvēkiem. Pasniedzēja prognozēja, ka jūnija sākumā varētu būt vairāk klientu, kuri gatavosies atkārtotai latviešu valodas pārbaudē. Protams, ka visi nāk ar diezgan lielu satraukumu, īpaši tie ļaudis, kas ir gadu ziņā mazliet vairāk nekā es, kur skolā gāja 40 un cik gadus atpakaļ. Protams, mācīties valodu šobrīd viņiem ir mazliet izaicinājums. Bet nu, satraukums ir, jo, protams, tas rezultāta nozīme ir ļoti svarīga viņiem. Lai gan, protams, visi nāk ar tekstu, ka latviešu valoda ir nenormāli sarežģīta. Iepriekš Liepājas pašvaldība bez maksas latviešu valodas kursu piedāvāja tikai krievvalodīgo skolēnu vecākiem. Šomēnes noorganizēta vēl viena grupa jebkuram iedzīvotājam. Šīs grupas mācīsies līdz jūnija beigām. Septembrī plānots piedāvāt vēl papildus bezmaksas nodarbības, kas arī būs domāts jebkuram Liepājas iedzīvotājam ar latviešu valodas priekšzināšanām. Par pašvaldības piedāvātiem bezmaksas kursiem interese šobrīd esot tik liela, ka ar piedāvātajām 38 vietām izrādījies par maz. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.